Viņš un viņa atkal būs sastopami ciemos pie jums. Un pie jums arī. Jo tā būs koncerttūra pa skaistām Latvijas vietām. Salacgrīva, Pāvilostas, Sabila, Jaunjelgava, Staļģene, visu varbūt pat nenosaukšu, bet pirmais koncerts jau rīt. Bet kas tad ir Viņš un viņa? Duets, kurā darbojas Ilze Leiņa un Freds Ormēns, šogad svini jau 11. Koncertu sezonu. Un, tā kā ikdienā mitinās Francijā, tad jāteic, koncerti Latvijā ir savā ziņā ekskluzīvi. Nu, tieši tāpat kā viņu viesošanās šeit pie mums rīt Panorāmā. Prieks viņus satikt. Labrīt! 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 Labrīt. Long time nav sīkā, saka, ja sen neesam tikušies. Kā ir pagājušies laiciņš? Kāds gads, laikam, aptuveni, kopš jūs bijāt rīt Panorāmā? Cik piesātināts ir jūsu muzikālais ritenis bijis? Nu, mēs pārsvarā dzīvojam tātad Francijā, un tur arī mums ir muzikālas aktivitātes. Jāsaka, Fredam ir vairāki muzikāli projekti. Mēs spēlējam arī kopā, gan Francijā, gan Luksemburgā, gan turpat uz robežas mēs dzīvojam. Tur ir Beļģija, Vācija. Mēs tiešām esam tādā krustpunktā, krustcelēs, jāsaka, tā viegli ērti aizbraukt. Tad mēs esam gaidīti gan pie latviešiem, gan pie vietējiem klausītājiem. Tā nav, ka jūs visu ar Viņš un viņa izsmeļat visu savu muzikālo jaudu. Tomēr noteikti, citiem projektiem atrodat jā, laiku. Jā, man pašai ļoti tuva ir gan klasiskā, gan folklora. Klasiskā mūzika, jāsaka, man pēdējais interesants atklājums ir saksofona ansamblis, kur mēs esam no sopranino līdz pat basa saksofona. Mēs esam tiešām gandrīz visi saksofona dzimtas instrumenti aptvērti. Jā. Ar to es esmu koncertējusi. Freds savukārt dažādos žanros, gan funk, gan pop, gan... Džesis kādreiz ir bijis, varbūt, ka tagad ne, pašam Fredim arī pajautāsim viņam tā skatuves palama, varbūt, vai skatuves vārds Mr. Goldhand arī bijis labu laiku. Zeltainā žaketē šodien. Kāpēc? Fred, why are you in golden outfit today? The explanation is very easy. You know, my name is Ormain and the translation in English is gold hand. Simply translation. Simply translation. Ļoti vienkārši. Izrādās, nekā jau tur sarežģīta nav, jo Fred, uzvārdu ar mani, tulkojot, tieši sanāk zelta roka. Ja zelta roka, tad arī zelta jaka mugurā. And it's also the name of Ilze now. You arī know? Es esmu zelta roci. Jo mēs esam precējušies, jā. Brīnišķīgi. Kopā jau 17 gadus. Brīnišķīgi, jā. Vai tas zelts kaut kā palīdz arī spīdēt uz skatuves? Varbūt tāds varētu būt jautājums. Does this gold factor help you shine on the stage as well in various combinations and variations? It's exactly opposite. I try to hide myself behind these glasses, you know, because I'm a very shy person. Fred saka, nē, tieši pretēji un nevajag man nekādu spīdumu. Es cenšos paslēpties aiz šīm melnajām brillēm, jo patiesībā jau esmu ļoti kautrīgs cilvēks. We'll check it out. Bet jāpiebilst, ka Fredam ir tiešām zelta rokas, jo viss, ko viņš dara, viņš izdara ļoti ātri, efektīgi. Viņam tiešām tas ir. Tas atbilst patiesībai. Šī programma, kas tagad būs no 21. jūlija, tad no rītdienas līdz 28. augustam, nedaudz ilgākā mēnesi. Kā jūs esat tās vietas izvēlējušās? Jo es tā reģionāli paskatījos vairāk intensīvāk, laikam, Kurzemē. Jā, jā un tad šoreiz tā ir sanācis. Jā, es pat esmu no Madonas, bet šoreiz mums nav neviens koncerts šī apkārtnē. Bet, nu, madoniešiem jābrauc uz Jaunjelgavu, tur vis tuvāk būs. Tās vietas, kā lai saku, viņas ir izauklētas, dažas vietas gadu garumā, dažas ir no pagājušas vasaras aizrunātas, dažas ir nākušas jaunas pēkšņi. Jūs aizpildāt tukšumus, tā es saprotu, neapmeklēto vietu. Un arī tas, sektorā, jā, jo mums ir Latvijas karta, mēs esam bijuši, es saskaitīju, vairāk kā 80 vietās jau. Tiešām mums tie punkti ir atzīmēti. Bet vēl noteikti daudz vietu, kur punkti ir iesprāst. Es domāju, ka mums ir kur augt. Tas, ko mēs šorīt dzirdēsim. Kas tas būs pa žanru? Jo es saprotu, jūs esat lieli crossover stila veidotāji. Nu, jā, kā tāds mazs noslēpums. Freds ir liels improvizators. Ja? Un līdz vakardienas apmēram pusdienlaikam mēs vēl domājām, kas tas varētu būt. Un tas būs pārsteigums jums, jo es domāju, pirmo reizi arī mēs esam ar diviem saksofoniem. Beidzot, mēs esam saksofonisti uz skatuves arī šeit šorīt, jo mēs esam bijuši gan ar violu, ģitāru, visu kaut ko. Nu, jāsaka, starp žandrs, jā, starp klasiku un elektro. Un improvizāciju. Saintriģējāt.
Lieliski. Paldies. Man liekas, es tev sajūtu nelielu tādu Džeimsa Bonda tēmas caurvīšanos. Tā visā pasaules mūzika, nedaudz arī akcentiņi dažādi. Jā, mēs dzirdējām Ilzi Leiņu un Fredu Armēnu. Viņš un viņa duets, kam Latvijā skaistās Latvijas vietās koncertūri jau no rītdienas sākot. Bet, nu, protams, ne saksofonu un elektroniku šorīt, bet arī ģitāra, elektriskā vijola, kokli, birbīne. Kas tik nav gaidāms? Arī balss bez šobām tas īsts koncertos. Paldies.